Давай. Manam operatoram palika 2%, bet jums jau nepalika nekas. Jo šodien jūs nobalsojat par Čudaru, par šito piderāsu, bļēt. Un par viņu partiju vienotība, jenotība, bļēt, blivotinotība, bļēt. Bet vajadzēja balsot par saskaņas centru, centras, bļēt, ir temeklis, bļēt. Un jūs izdīt nepareizi, jūs balsiet par visu Latvijai, par vienotību, par zaļiem un zemniekiem, un zemnieki zaļie, viņi zilie, nevis zaļie, bļēt. Kad viņi ir zaļie? Un jūs izdīt nepareizi izvēli, un jūs dzīvosiet 4 gadus dirsā, bļēt, un, bļēt, katru dienu celsieties no rīta un nožilosiet par savu izvēli, bļēt, edisiet mēslu visādu un domāsiet, kur ir nauda, bļēt, es tev nopirkt sev, bļēt, normālu apģērbus, nopirkt sev normālu, bļēt, dzērienu, bļēt. Dzeru, blēdz, saku, blēdz, boblu, blēdz, samagonku, blēdz, dzeru. Kur, blēdz, ir nauda? Un jūs jautāsiet, saku, kā tu dēl? Stāvēsiet pie spoguļa un jautāsiet, kur nauda? Un es jums atbildēšu. Nauda ir jūsu pežā. Jūs nobalsojat pret mani. Un man nav jūs žēl, blēdz. Jūs nomirsiet no vada. Ejiet, jūs dirst, esiet nolādēti. Čurkas, blēdz, jobanās. Visu labu.